dzimšanas dienas svinības apvienojumā ar fotoizstādes atklāšanu. Tieši tā ar prieku nedēļu iesāka māksliniece Evija Džonsone, kultūra telpā Minori. Ar fotografēšanu viņa nodarbojas paralēli darbiem kino un reklāmas jomā, bet kameras priekšā gan māksliniecei atrasties nepatīk, drošāk ir paslēpties aiz tās. Es esmu jūrmalniece un man jūrmali noteikti patīk labāk bildēt, jo tur vairāk miera. Bet Rīgā, jā, es meklēju arī tad, kad tur nav cilvēku. Es esmu vairāk mākslinieca, kas kādreiz gribēja gleznot, bet tā sanāca, ka es nokļūtu tajā foto un kino pasaulē. Visbiežāk Evijas Džonsones vārds lasāms filmu titros, jo viņa strādā kā filmu un kostīmu mākslinieca. Jaunākais veikums bija redzams seriālā Sarkanais mežs un spēlfilmā Mātes piens. Tagad es esmu pateikusi kostīmiem nē, jo es pārāk daudz tas papras. Foto man patīk, tāpēc, ka tur nekas nekustās. Nerunā pretī, nav jāģērš. Lielākā daļa fotogrāfiju uzņemtas veidojot fotogrāmatu Rīga no mākslinieka lidojumu, kas ilustrē dažādu paaudžu mākslinieku iedvesmas stāstus par dzimto pilsētu un var kļūt par netradicionālu ceļvedi. Smiļģis, jā, tas ir mans mīļais models. Tas no, bildēts no balkona, kur es dzīvoju 15 gadus. Nu, pēdējā laikā sanāca tos torņu zundas, jo tad es vēl mazdēlu pieskatīju blakus. Maskačku daudz bildēju, un man ļoti patīk tas baznīcas un viss tā vide, un mangaļa sala man ir daudz. Par muzikālu atmosfēru izstādes atklāšanā rūpējās komponists Uģis Prauliņš, kurš nesen savā Ērmaņu mūžā arī bija sarīkojis Evijas fotoizstādi. Līdzīgi viņi droši vien filmā meklē tos vietas, varbūt pat kadrējumu un tā tālāk. Tas ir tāda jau profesionāla, tas nav nejauši, tas ir izskots, skats uz mūsu realitāti, un tas, bet vienīgi tas viņš ir tāds mums, piemēram, tā kā burvi mākslinieki, viņam arī ļoti kustības tādas, ko mēs nemanām. Nevijai ir šie pieskārieni, ir šie zipšņi, jā. Mākslas un literatūras telpā Aminori izstāde Cita Rīga būs aplūkojama tikai līdz 24. martam. Aneta Lesīte, Haralds Vecvagars, Latvijas televīzija.